Eiropas kodola pētījumu centrs ir mājvieta ne tikai galvu reibinošiem zinātnes sasniegumiem, bet arī sadarbības platforma uzņēmējiem un valstīm. Viena no šādām sadarbībām, kas izveidota starp Latviju un centru, notiek materiāla zinātnes jomā, lai Latvijas uzņēmums izveidotu CERN vajadzībām betonu ar uzlabotām īpašībām un struktūru. Ja mēs gribam radīt jaunus augsts pievienotas vērtības produktus, tad šī ir viena no tām pareizajām vietām, ar ko sadarboties. Un tas arī galvenais mērķis, kāpēc mēs šeit braucam un jau diezgan daudz gadu sadarbojamies ar CERN. Uzņēmējs skaidro, ka sadarbība ar zinātniekiem būtiski paplašina iespējas, kas lieti noder uzņēmuma attīstībai. Šajā gadījumā sadarbība ar zinātniekiem norit pie betona ražošanas procesa izmaiņām, lai gala produkts neplaisātu. Mēs ne tikai cenšamies panākt, ka betons neplaisā, bet mēs arī cenšamies padarīt betonu vidē draudzīgāku. Manuprāt, tas, uz ko mēs ejam, uz ko mums ir jāiet, ka betons un betona konstrukcijas ir klimata neitrāls. Jau vairāk nekā gadu Ženēvā strādā Latvijas investīciju un attīstības aģentūras pārstāve Alise Pīk-Ozola, kuras galvenais uzdevums ir nodrošināt saikni starp CERN, Latvijas uzņēmējiem un zinātniskajām institūcijām. Tā iesaiste salīdzinoši nesena, bet tādi uzņēmumi kā Saftehnika, kā Primex, pāris metāla apstrādes uzņēmumi, Exigum, ir iegūši pasūtījumus, var sakot, Mikrotika dažas iekārtas ir šeit. Lēnām mēs iepazīstinām CERN ar Latvijas produktiem un pakalpojumiem. Gan uzņēmēji, gan Latvijas investīciju attīstības aģentūra cerīgi skatās nākotnē un gaida brīdi, kad Latvija kļūs par pilntiesīgu CERN organizācijas dalību valsti, kas vēl plašāk atvēris durvis mūsu uzņēmēju un zinātnieku sadarbībai. Pašlaik valsts uzņēmumi var pretendēt uz projektiem, kas ir līdzvērtīgi valsts iemaksām organizācijā. Vide, kas liek visiem sadarboties, visiem pārvarēt kopā izaicinājumus, un tā ir domāšanas maiņa. Un tā ir domāšanas maiņa uz, teiksim, pārēju citā kvalitātē. Radīt kaut ko, kas nav bijis, kaut ko, kas ir savādāks. Un, manuprāt, tā ir lieliska vieta Latvijas uzņēmumiem, pāriet šai citā kvalitātē. Esot CERN ir skaidrs, ka katra no iesaistītajām pusēm darbojas kopīgā mehānismā, lai attīstītos un spētu sasniegt jaunus mērķus. Un svarīgi ir pieminēt, ka uzņēmumu sadarbība ar centru ir veids, kā stiprināt viņu konkurētspēju dažādu valstu tirgos, kā arī sniegt pienesumu, piemēram, Latvijas ekonomikai. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija no Ženēvas, Šveicē.